Re, viss ēters ir te! Labiem cilvēkiem ir jādzīvo labi! 7-gadīgā Daniela tēvs ir caurkritis aktieris, kurš bēgot no atbildības tiecas dzīvot izdomātā pasaulē. Arī vienīgajām dzirdīgajām ausīm savam dēlam viņš iestāsta, ka ir Pīters Pens. Džeimsa Berī pasakas tēls, kurš nekad nepieaug un prot lidot. Pēc daudziem gadiem ģirta rāviņa atveidotais Daniels atceras savas ģimenes stāstu. Tā sākas Skērenes Klimovskas luga Mans tēvs Pīters Pens. Un ar tās iestudējumu jaunais režisors Henrijs Arājs tagad ir papildinājis Valmieras drāmas teātra repertuāru. Šī zēna vilšanās, tas ir, man liekas, galvenais, kāpēc man šis materiāls tikās vilinoši. Tik daudz situācijas, ka mēs visi esam jutušies, vīlušies. Šī ticība un beigās šī vilšanās. Man liekas, tas ir centrs šai lugai. Ticība un vilšanās. Un beigās, kā mēs esam iedojuši žanru izrādē, tā ir, man šķiet, pieaugšanas drāma. Lugas autori paspilgtināt mums rāda ģimenes modeli, kurā vienīgā pragmatiskā persona ir māte. Māras Mennikas atveidotā varona strādā trijos darbos, cenšas rūpēties par komfortu un vāķī divus bērnus, no kuriem viens ir viņas vīrs. Viņa spēlē Aigars Apiņas. Var arī saprast šo konkrēto šo manu vīru, šādu veidu vīrieti. Nu, ir tādi cilvēki, kuri nav radīti varbūt šai zemes dzīvē un kuri grib dzīvot sapņos, un es kā Māra to absolūti saprotu. Un vienīgā problēma ir tā, ka tomēr, ja viņš ir izveidojis to ģimeni un viņam ir šis bērns, nu, tad kaut kā tomēr, kaut kā, nu, laikam nedrīkst būt ģimenes, diemžēl, šāda veida cilvēkiem. Es negribu zelta potes, jums elementārākās lietas dīvāka bez caurumiem un zemens manam dēlam. Šajā ģimenes drāmā realitāte mīs ar iedomu pasauli. To paspilgtina režisori izvēlētās spēles detaļas, piemēram, bērnu spēļu laukuma replika vai cirka elementi. Šī Pīter Pena realitāte likās tik saistoša, pat režisoriski mēģināt atrisināt šo brīnumu. Tas likās interesants uzdevums. Vienkārši mēģināt atrisināt, kā mēs varam atrisināt šo maģisko tādu realismu. Kā mēs varam mēģināt spēlēties ar realismu un to maģijas pasauli. Šī izrāde ir tapusi četru teātru koprojekta Jauno maiņa ietvaros, kas atbalsta jauno profesionāļu ienākšanu skatuves mākslā. Daniela bērnībā atveido jaunais Valmieras teātra aktieris Kārlis Dzintars Zahovskis. Gluži kā režisoram, arī viņam šī ir pirmie soļi uz profesionālā teātra skatuves. Es tikko ar saviem ideāliem es iznācu no skolas un liekas, ka ir jādara tā un tā, bet es sastopos, ka izrādās varbūt nevienmēr ir tā un citreiz ir jāpieslīpēs un man liekas, viņam tā patās. Bet tad, protams, mēs divi jauni buki satiekamies un, kā Ziedonis saka, nu, divi buki badās. Un perfekta rezultāta tāpat nekad nevar dabūt, tas ir iespējams, ir izdarīts un tas ir labi. Jāpiebilst, ka izrāde notiek Valmieras teātra apaļajā zālē. Šeit plānotas arī turpmākās pirmizrādes, jo līdz nākamā gada sākumam lielākajā daļā teātra ēkas vēl turpināsies rekonstrukcijas darbi. Jānis Lācis, Soto Elts, Latvijas televīzija.